Sveiks, Vilmāru! O, čau, čau! Tu šodien viss izbrīnīs, jā? Nu jā, nu kāpēc visas, ne visas, bet man gribētos pieskārties arī tēmai, ka e-mobīlie var atgādāt arī ko lielāku. Mēs veiksmīgi rādījām, ka nevajag baidīties no 300 tūkstošu kilometru vieglā transporta, ja tie kilometri patiesi. Bet te mums būs viens komerctehnikas stāsts. Kompānija no pļaviņām, kam jau pirms diviem vai trim gadiem neatminos, es veidu puspiekabi, saka, ka viņiem beidzot vajadzīgs ir vilcējs. Šinī brīdī atkal notiek skatīšanās, piesūta mums variantu, ko mums vajag pārbaudīt. Mēs skatāmies, pārbaudam, dodam rezolūciju, var, nevar, un tad vai nu notiek vai nenotiek konkrētās mašīnas pirkšana. Volvo FH480 vilcējs, kuram ir 1 200 000 kilometri. Tāda tiespiekšā 1 200 000, un viņš ir 6. gada, tāda viņam ir 12 gadi, nu, tas ir riktīgs darba zirdziņš. Bet pārbaudot un pārliecinoties visu, ka mums pilnīgi viss ir darīts Volvo centrā, reku mums ir visas apkopes, reku mums ir visi rēķini, avārijas mums nav bijušas, saņemot pietiekoši daudz informācijas arī digitālā un video formātā, mēs nonākam pie slēdziena, ka jā, mēs viņu gribam un mēs viņu gribam pirkt. Šī brīdī mašīnu pērk firma patiešo, jūs jau zināt, komerctehnikā, ja firma maksā Eiropā naudu un maksā neto versijā, mums tikai jāpiegādā. Brīdī, kad jau tas darījums tika uzlikts uz papīra, viss notiek, pasūtītājs saka, bet klausies, kā būtu, mums vēl vajadzētu puspiekabi, kā būtu, ja mēs viņu varētu piekabināt klāt un atvest uzreiz sastāvu mājās. Konkrētam pārdevējam, kas ļoti simpatizēja mums, ir arī puspiekabi, bet tā bija bišķīt vecāka un nu, nederēja. Paši klienti skatās, kas viņam patīk, un tu tās piekabas bija stipri vairāk. Ja Volvo vilcē mums bija tikai divi, tad piekabas mēs izbraucām cauri kādām sešām. Kamēr trāpījām, jā, rekur ir Schmitz Cargobol pasākums, kas mums ir caurspīdīgs, kvalitatīvs un derīgs, saformējām šo. Sakabinājām kopā, nogādājām ostā, uz ostu aizbrauc firmas pārstāvis, pēc pilnvaru no kompānijas saņēma un redziet atgādāja mājās. Skatiet, šī ir māja uz riteņiem. Te mums ir viss, gultas, kondicionieris, visas lietas. Nu, un tad vēl vajadzētu pieminēt cenas diferences. Vieglā mašīna skaits maksā jauna un lietota, tad ir diferencēti zemāk, bet to atkal nosaka tirgus pieprasījums. Bet šeit, ja mums vajadzīgs ir komerctehnika darbam, kura strādās, principā, pēc uzņēmēja viedokļa, būtu jāstrādā 24/7 bez apstājas, lai atpelnītu savu naudu, tas ir pērkot jaunas mašīnas, tad šī gadījumā mēs nevaram nopirkt jaunu, kas maksā simtus. Mēs varam atļauties to, ko mēs varam atļauties, un mums viņai jāpelna ir. Tā kā šis ir tas gadījums, kad var visu izskatīt un salikt tādā formātā kopā, lai visas puses būtu atkal apmierinātas.